Pazīstamā padomju disidente Lidija Lasmane Doroņina ir tikai 7 gadus jaunāka par Latvijas valsti. Latvijas simtgades filmu programmas ietvaros kinorežisors Andrejs Verhovstinskis uzņēmis par viņu īsmetrāžu dokumentālo filmu Lidija. Šodien, Lāčplēša dienā, klātesot pašai kinodarba varonei, notiek filmas pirmizrāde. Kinoteatrī Splendid Palace bija Andrejs Omārs. Cilvēka seja, viņa acis glabā vēsturi, pieredzi precīzāk, emocionālāk nekā dokumenti vai memoāri, nepastarpinātāk. Īpaši, ja cilvēks ir tik daudz piedzīvojis kā Lidija Lasmane Doroņina. Filma Lidija gan par unikālu personību Latvijas vēsturē, gan par latviešu tautas ceļu caur šās personības mūžu. Filmas režisors un scenārija līdzautors Andrejs Verhovstinskis izvēlējies neparastu, drosmīgu un emocionālu pieju filmas varones portretēšanai. Vismagākajos pārbaudījumos rūdītais mūžs atklājas vienā 35 minūšu tūplānā. Tik ilga ir visa šī filma. Tas noteikti bija mans izaicinošākais projekts, kurā es esmu strādājis, rēķinot, ieskaitot arī tos projektus, kur esmu bijis operators. Jā. Tā kā es varu teikt visu lielāko paldies arī Uldim Cekulim un VFS Films, ka viņi arī bija gatavi piedalīties šajā piedzīvojumā. Nu, protams, vismilzīgākais paldies Lidijai. Arī kurai arī tas bija piedzīvojums, un viņi nezināja, kā tas būs, tāpat kā mēs, jā. Bet viņi ir gatava uz ļoti daudz ko. Es biju gatava piedzīvojumiem, es nemaz nezināju, ka man sēdinās uz postu, un kur man vedīs, un kas tur notiks, un vai tas, vai es nekad mūžā uz plosu nebija braukus, tikai bērnībā ar brāli pa dīķi. Lidijas kundze, vai tiešām tā brauciena laikā jūs apcerējāt savu dzīvi? Bija diezgan jauki atcerēties to tajā jaukajā brīdī uz plosta, saulrietā, skaistā upē, Latvijā, Irbītē, kas ietek jūrā. Tas viss bija tik pasakaini, it kā tā nebūtu es pats, bet kāds man stāstītu kādu pasaku. Es labi atceros, ka brāls man žēli tā kā māte tīstīja un teica, te tās suns ir mīkstāks gulite, liec galva man klēpī. To es ļoti ilgi atcerējos. Andrejs Valmārs, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.